Re, viss ēters ir te! Bet viens no gada visvairāk gaidītajiem notikumiem sportā gandrīz jau klāt un jau nākamnedēļ ceļā uz Ķīnu dosies Latvijas sportisti. Valsts prezidents sportistiem nodeva sarkanbaltsarkano karogu, kur atklāšanas ceremonijā nesīs hokejists Lauris Dārziņš un kamaniņu braucēja Elīze Tīruma. Un turpina Dāvids Freidenfelds. 2022. Gada Ziemas olimpiskās spēles oficiāli tiks atklāts jau nākam piektdien. Atklāšanas ceremonijā Latvijas karogu nesīs hokejists un kamaniņu braucēja. Hokejs, protams, ir visas tautas kopējais sports. Kamaniņas ir specifisks sports, kur mums ir ļoti labi panākumi. Un kombinācija starp vienu un otru ir tieši tas, kādēļ jūs arī esat izvēlēti, lai nestu Latvijas karogu šajās spēlēs. Es aicinu jūs vispirms nedaudz apstāties un izjust mūsu visu labās domas. Šīs domas mēs dodam līdzi jums uz Pekīnu. Valsts karogu nesīs kamaniņu braucēja Elīze Tīruma un hokejists Lauris Dārziņš. Elīze Tīruma stāsta, ka sportā dzīvo jau 17 gadus, un šis būs profesionālās karjeras noslēdzošās olimpiskās spēles. Ziņa par iespēju stadionā ienest karogu bijusi negaidīta. Tas būs olimpiskās spēles, ko es atcerēšos vienmēr. Ne tikai dēļ tā, ka tās ir manas noslēdzošās, bet arī dēļ karoga nešanas. Protams, olimpiādē es izlikušu visu, kas ir palicis, cik daudz spēka vēl ir atlicis. Jo šī sezona ir bijusi gara, un mans mērķis ir top 6 olimpiskajās spēlēs, un es būšu ļoti priecīga. Un es darīšu visu, lai es to sasniegtu. Es bez ģimenes, bez māsām, bez vecākiem nekad nenonāku šīm sporta veidā, un iespējams nekad neaizbraukšu olimpiskajām spēlēm. Lauris Dārziņš arī norāda, ka šis būs pēdējās olimpiskās spēles kā aktīvam hokejistam. Kad es biju mazs bērns un es skatījos atklāšanas ceremoniju, jau bija iedvesmojoši redzēt, kā Latvijas karogs parādās olimpiskajā stadionā. Pēc tam jau man bija iespēja piedalīties kā sportistam gājienā, tas bija vēl iedvesmojošāk. Un es domāju, ka šis notikums, protams, pārtrumpos visus, tāpēc es baudīšu un attiecīgi mēģināšu arī kādu citu iedvesmot. Skaidrs, ka tās ir manas pēdējās olimpiskās spēles kā aktīvam hokejistam, bet vai tās ir manas pēdējās olimpiskās spēles, tā es neapgalvoju. Pekinas olimpiskajās spēlēs Latviju pārstāvēs 57 sportisti. Latvijas delegācija ceļu uz Ķīnu uzsāks 2. februārī. Dāvids Fredenfelds, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.